Ja Latvijā virs laukiem redzat planējam vai kaut kur kokā sēžam nelielu, bet graciozu izskata putnu, tad ļoti iespējams tas ir mazais ērglis. Mazākais no ērgļu saimes putniem, kuriem Latvijā ir ļoti īpaša vieta. Pie mums līdzdo 1/5 daļa pasaules populācijas. Mazais ērglis ir plēsīgais putns, kura pastāvēšana lielā mērā ir atkarīga no tā, kā saimniekojam pļavās un mežos. Tas vislabāk medī atklātās teritorijās, piemēram, pļavās, taču ligzdo un bērnus audzina vecos lapu vai jauktu koku mežos, netālu no meža malas. Mazie ērgļi pie mums var mājot tik lielā skaitā tāpēc, ka mozaīka veida ainava plašās Latvijas daļās nodrošina labus ligzdošanas un barošanās apstākļus. Pie mums vēl ir saglabājušies nobrieduši meži, esam arī pļāvuši, ganījuši un uzturējuši savus zālājus. Bez šādas saimniekošanas ērglim Latvijā klātos daudz grūtāk. Pagaidām Latvija vēl ir mazo ērgļu lielvalsts. Pie mums ligzdo aptuveni 1/5 daļa no visiem pasaules mazajiem ērgļiem. Kopā mūsu populācija vērtējuma aptuveni 4000. Pāri robežās 2000. Gadu pašā sākumā mēs vērojām skaitu lejupslīdi aptuveni 10-15% robežās. Pēc tam šis skaits stabilizējās, bet šobrīd parādās pirmie signāli, ka atkal varētu būt vērojama lejupslīde. Un to visticamākais var skaidrot ar to, kas notiek mūsu meža un lauku ainavā, proti ar meža apsaimniekošanas intensificēšanos un arī ar lauksaimniecības ainavas industrializāciju. Laikam ejot ir mainījušās saimniekošanas metodes un tehnoloģijas. Mēs vairs nestrādājam, kā to darīja mūsu senči, taču arī mūsdienās, saimniekojot zālājos mežos un audzējot kultūraugus, ir iespējams strādāt sabalansēti, nekaitējot apkārtējai videi. Tieši tā iespējams pasargāt arī vienu no Latvijas dabas simboliem – mazo ērgli. Zālā ir mazā ērgļa mīļākā medību vieta. Šeit viņi pavada pat 3/5 no visa medībās pavadītā laika. Kāpēc? Tāpēc, ka šeit ir viņa iecienītākā barības bāze – strupastis, kurmi un abinieki. Zālājos ir daudz sēklu un līdz ar to arī augu, kas garšo peļveidīgiem grauzējiem, bet palieņu zālājos un mitrās ieplakās dzīvo abinieki. Kas ir tās galvenās lietas, kas būtu jāzina, lai būtu gan mazam ērglim, gan vispār videi draudzīgi apsaimniekotas pļavas un ganības? Latvijā pļavas nevar pastāvēt bez cilvēka klātbūtnes. Tās ir obligāti jāapsaimnieko. Mūsu senči to darīja gadsimtiem ilgi, un nekas šajā jautājumā nav mainījies. Arī mums tas būtu jādara. Ja mēs pļavu pārstājam apsaimniekot, viņa aizaug ar krūmiem, tāpēc, ka Latvija atrodas meža zonā, un jebkura atklātā teritorija, kuru nepļauj, aizauga ar lēnu kokiem vai krūmiem. Bet ir kaut kāds laiks, kad tad un cik bieži ir jāpļauj? Galvenais ir pļaut vasarā siena laikā. Tas siena laiks katru gadu mēdz būt citā laikā, bet parasti tas ir jūnija beigas jūlijas. Šeit Lubānas Mitrāja Grīvu salā no 2017. Gada līdz 2021. Gadam Latvijas dabas fonds kopā ar saimniecību Tīravoti veido paraugu teritoriju, kurā tiks atjaunotas palienu pļavas un ganības. Šis ir bioloģiski vērtīgais zālājs jau diezgan sen. Te kopumā ir kaut kādi 235 hektāri bioloģiski vērtīgā zālāja. Tagad pēdējos 3 gadus pļaujam sienu, vācam. Tur mēs veidosim 10 nelielus sekludens dīķus, kur abiniekiem pārziemot, lai vasarā ērglim būtu kur baroties. Mēs te tā mūsu life projekta ietvaros arī tos grāvjus daļu lielāko aiztaisam ciet. Par to, kā šī ainava ir mainījusies pēdējos gados, kad jūs te esat sākuši saimniekot? Īstenībā ļoti ainava ir mainījusies. Tagad, kad mēs viņu esam atbrīvojuši no apauguma grāvjos, ja, un viņa ir kļuvusi pilnīgi atklātā, un esam atstājuši tos atstājamos kokus, kur ērglim apsēsties un lūkot savu medījumu, tad, protams, ideāla vieta, jo līdz šim es viņu te nebiju redzējis, bet nu, šogad viņš ir tiešām parādījies. Tagad viņiem šitās pļavas ir ideālas ganību vietas. Mazais ērglis izmanto dažādas medību taktikas. Tas mēdz planēt aptuveni 100 metru augstumā ar noliektu galvu un pēkšņi pikēt uz medījumu no gaisa.
Taču visbiežāk mazajam ērglim patīk gaidīt savu medījumu parādīšanos, sēžot koka zarā meža malā un novērot lauku. Ja meža mala ir pārāk tālu no iespējamās medījuma atrašanās vietas, mazais ērglis izmanto atsevišķi vai nelielās grupās augošus kokus kā novērošanas posteņus. Kādreiz Latvijas atklātajā ainavā bieži sastopamie atsevišķi augošie vientuļie koki, ozoli, liepas, vītoli un citi lieliski kalpo šim mērķim. Kopā ar zālājiem tie veido parkveidu ainavu, kas veidojusies ilgstošas zemkopības rezultātā, vācot sienu un ganot lopus. Tad šāda vieta tā būtu tāda ideāla vieta medībām mazajā mērķi? Jā, nu, ja mēs gribētu raksturot, kāda ir ideāla mazā ērgļa medība vieta, nu, tad te viņi arī ir. Šādā parkveida pļavā pilnīgi noteikti ir gan peļveidīgie grauzēji, gan vārdis. Un šādas parkveida pļavas vai vispār atsevišķi augoši koki ir nu, ideāla vieta, kur medīt ar šo gaidzi paņēmienu. Ērglis var lidot no vienu ozolu uz otru. Viņš var arī izmantot šādas nokritušas kokus un noskatīt barību. Un, jo bagātāk ar struktūrām ir šī mazā ērgļa medība teritorija, jo nelielāka teritorija ērgļiem ir vajadzīga. Un jo mazākā teritorijā ērglis var iegūt barību, jo vairāk ērgļi var salīdzinoši tuvu sadzīvot kopā. Kāpēc mums ir tik maz to parkveida pļavu? Gan Latvijā, gan visā Eiropā tas ir lauksaimniecības intensifikācija. Līdz ar to daudz, kur pagājušā gadsimta laikā šādas te pļavas tika vienkārši iznīcinātas, koki nocirsti, nolīdzināta apkārtne. Un grūtāk pieejamās vietās parkveida pļavas ir ieaugušas sekundārajā mežā, jeb mežā, kas uzaug uz lauksaimniecības zemēm. Un ja kāda īpašumā ir tādas parkveida pļavas, tad kas tam cilvēkam ir jādara? Pirmkārt, būtu jāapsaimnieko zālājs, kas ir zem šiem kokiem, zāli nopļaujot un sienu savācot. Un jārūpējas, lai šie parkveidīgie koki, lai viņi neieaug krūmos. Dabas parkā Kuja pie Madonas savulaik konstatēts lielākais mazo ērgļu ligzdošanas blīvums pasaulē. Arī šeit Latvijas dabas fonds kopā ar vietējiem zemes īpašniekiem ierīko paraugu teritorijas, kur aizaugošas parkveida pļavas tiks atjaunotas, un tālāk vietējie zemes īpašnieki tās varēs atsākt apsaimniekot, pļaujot vai noganot. Jā, mums bija ar dabas fondu apauguma novākšanas, jo savādāk es šeit nebūtu griezis nost. Šeit tika novākti krūmi 8,8 hektāru platībā. No šeienes es redu ārā uz tā rēķina arī malku tirgoju. Jo, nu, savādāk te nebija ekonomiski izdarīgi to vispār darīt. Ar mazo ērgli mēs te dzīvojam kopš dzimšanas. Viņam patīk tā, kā mēs te saimniekojam, un viņš mums netraucē. Lieliski, ja varam saglabāt iespējami dažādu ainavu. Vissliktāk ērglim klājas lielos lauksaimniecības zemes masīvos, kur audzējam vienu vai dažas kultūras. Taču arī aramzemēs situāciju ir iespējams uzlabot. Jā, nu, aramzem kā tāda jau nenozīmē, ka viņi ir pilnīgi kaitīga videi un mazam ērglim. Ja aramzem ir 90% un vairāk, jā, nu, tad tādā vidē, protams, mazam ērglim nav ko darīt. Un vēl ļoti svarīgi šāda neaparta laukmala, nu, priekš mazā ērgļa ir ļoti labi. Labība aug, un tajā brīdī, kad sāk veidoties graudu vārps un šīs vārps, noliecās pie zemes. Tajā brīdī jau arī peļveidīgie grauzēji no mežmalas iet iekšā labības laukā un arī tur vairojās. Nu, šeit ir 5-6 metri ceļmalas josli, kas vispār nav apart. Un piedevām vēl atsevišķi augošu ozolus. Ne visur aug ozolu, bet ceļmalā ir liederīgi saglabāt kādu bērs vai kādu aps. Nu, šeit var redzēt, ka ir atstāts nu, diezgan liels, es teiktu, tāds neaparts laukumiņš, kur aug zāli, un arī ozoliem zari nav apzāģēti. Bet cik platam jābūt tam laukumiņam ap tiem ozoliem? Es teiktu, tam laukumam būtu jābūt tik lielam, kas sakrist ar koka vainagā, nu, kā saka, to projektīvo sagumu. Nu, nevajadzētu censties art pēc iespējas tuvāk šim kokam. Kādreiz var redzēt, ka cilvēki ar zemi nu, tik alkatīgi, ja, kad nu, pat ceļmals granti tiek ieārti iekšā.
Nu, atstāja kad nelielu joslu, jo tā ainava būs daudzveidīgāka, jo viņa būs nu, pievilcīgāk dažādām sugām un tajā skaitā arī mazajiem ērgļiem. Laiks, ko mazie ērgļi pavada ligzdošanas vietā, ir īs, taču ļoti nozīmīgs. No aprīļa beigām līdz septembrim mazajiem ērglim jāpaspēj izperēt olas un izaudzināt mazuļus. Šajā laikā jaunajiem putniem jāpaspēj arī pietiekami izaugt, lai tie būtu spējīgi pārvarēt tālo 11 000 km ceļu uz ziemošanas vietām Āfrikā. Līdz ar to labu ligzdošanas vietu pieejamība ir kritiska sugas pastāvēšanai. Mazie ērgļi ligzdu būvē pieaugušos lapu un jauktu koku mežos, kas sasnieguši vismaz 60 līdz 80 gadu vecumu. Tipiski ligzdas koki ir egles ar sniega, vēja vai krītošu blakus koku nolaustām galotnēm, kas lūzuma vietā izveidojuši vairākas jaunas galotnes, tādējādi veidojot stabilu pamatu ligzdas būvēšanai. Šādi koki mežā ir liela vērtība. Ērgļu pārim parasti ir vairākas netālu viena no otras esošas ligzdas, kuras tie aplido pirms ligzdas veidošanas un izvēlas kādu no vecajām ligzdām vai arī nolemj celt jaunu. Tas nozīmē, ka, lai arī ligzda ir tukša vienā gadā, netālu dzīvojošais ērglis to iespējams izvēlēsies ligzdošanai citā gadā. Ir ļoti svarīgi, lai nogabalus ap ligzdu nenocirstu, jo apkārt ligzdas kokam tomēr ir vajadzīga meža vide. Ir tāda pareizā recepte, kā jāsaimnieko mežos vai kā jāapsaimnieko mūsu meža, lai mums tomēr to mazo ērgļu skaits nesamazinātos? Es domāju, ka īpašniekiem būtu jāsaprot, ka nu, meža saimniekošana nerieķinoties dabas vērtībām ir nu, tiešām nesavienojama ar tādu ilgspējīgu un gudru saimniekošanu. Mums būtu tiešām jāizvērtē, kurās vietās mēs mežu varbūt nedrīkstam cirst vispār, kurās vietās mums jāizmanto maigāk mežu strādes pasākumu, kurās vietās varbūt var saimniekot tā, kā tas līdz šim ir pierasts. Ļoti bieži ligzdošanas laikā putnus iztrāmda koku ciršana, un tas rada pamatīgu postījumu pilnīgi visām mežā ligzdojošajām putnu sugām. Pasargāt mazo ērgli un citus putnus mēs varam ievērojot klusuma periodu un neveicot mežstrādi, kā arī jaunaudžu kopšanu laika posmā no 1. aprīļa līdz augusta beigām. Šodien sarkanais punkts nozīmē to, ka šo mežu taisās cirst. Tā ir skaitā, ka cērtams iezīmēts arī ligzdas koks. Šajā gadījumā ir ignorētas pat elementārās dabas vērtības sargāšanas prasības mežā, proti tas, ka ciršanas laikā ir jāsaglabā koks ar koku grupu apkārt. Un šādas gadījumas mēs redzam regulāri. Un šobrīd Latvijā ir tikai viens instruments meža dzīvotnes saglabāšanai un aizsardzībai, un to sauc par mikroliegumiem. Ar mikroliegumu palīdzību tiek veidotas nelielas aizsargājumas teritorijas, kas parasti sastāv no divām daļām. Mikrolieguma, kur saimnieciskā darbība ir aizliegta, un buferzonas, kurās meža apsaimniekošana ir atļauta laikā ārpus putnu ligzdošanas sezonas. Ņemot vērā to, ka putni mums ir jāsargā galvenokārt ļoti fragmentētā ainavā, mazo ērgļu mikroliegumi Latvijā tiek veidoti pēc salu principa, saglabājot ligzdas apkārtnē esošās vecās audzes, kuras kopā satur buferzona. Buferzonā saimnieciskā darbība ir ierobežota tikai ligzdošanas laikā. Mikroliegums netiek izveidots bez īpašnieka ziņas. Valsts iestāde, kas izveido mikroliegumu, saulaicīgi informē zemes īpašnieku par saņemto mikroliegumu izveides priekšlikumu. Zemes īpašnieks vai lietotājs var paust savus priekšlikumus un viedokli par mikroliegumu izveidošanu īpašumā. Pamatojoties uz speciālistu atzinumu un izvērtējot zemes īpašnieku viedokli, tiek pieņemts lēmums par mikroliegumu izveidošanu un platību. Mazais ērglis ir vienīgā no mikroliegumu putnu sugām, kuru aizsardzībai veidotajos liegumos ir pieļauta neliela saimnieciskā darbība. Kritalu un sauso koku izvākšana īpašuma robežās apjomā līdz 10 kubikmetriem gadā. Zemes īpašniekiem, kuru īpašumā izveidots mikroliegums, pienākas arī ikgadēja kompensācija par negūtajiem ienākumiem no saimnieciskās darbības. Neskatoties uz to, ka Latvijā ir viena no lielākajām Eiropā populācijām, mums ir tās pozīcijas jānosargā visiem kopā, saimniekojot, teiksim, progresīvi un dabai draudzīgi.
tas projekts viņš sevi ietver nu, ne tikai tādu kaut kādu šauru specifikāciju, ka tur tieši mazajam ērglim, jo kas ir labi mazajam ērglim, tas ir labi arī visiem pārējiem putniem. Un vēl arī, kā saka, materiālo labumu arī no tā visa var gūt.